Mēs turpinām skaidrot partiju viedokļus attiecībā uz šodien gaidāmo balsojumu par valsts prezidentu. Esam sazvanījušies ar partijas stabilitātei Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Alekseju Rosļikovu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt! Partijai stabilitātei ir 10 balsis šīs dienas balsojumā. Kā balsos partija vai atbalstīs kādu no kandidātiem? Šodien pulksteni 8:30 mūsu partijai būs jaunā frakcija, bet es domāju, ka mēs nemainīsim savu viedokli un kā jau iepriekšējās dienas baudis, mēs šodien neatbalstīsim nevienu no trim pretendentiem. Kādēļ tā? Kas būs jūsu arguments šai pozīcijai? Pirmais un pati svarīgākais, mēs varam šodien darīt jebko, izlīties par to, ka notiek demokratiskais process, ka mēs mēģinām atrast labāku prezidentu, bet patiesība mēs uz dotu momentu meklējam labāko no sliktākajām un tas, kas, teiksim tā, godīgi un atbildīgi kalpos koalīcijai, nevis tautai. Un uz dotu momentu parastiem latviešiem mēģinām ieskaidrot, ka nu, tas ir vienīga iespēja. Nē, dargā tauta, nē, dargie kolēģi, uz dotu momentu valsti ir nopietni, un mūsu, teiksim, tā valsts virzienam atbilstoši cilvēki, kuri var ieņemt šo amatu. Diemžēl, esošo politiskā vara viņus vienkārši neaicina. Tāpēc piedalīties esošā cirka, nu, šaubos, ka mums ir vēlme. Ja mēs raugāmies uz trim kandidātiem, ir divi no koalīcijas, bet ir viens arī no opozīcijas. Kādēļ neesat gatavi atbalstīt opozīcijas pārstāvu, piemēram? Viņa ir visaugstākais profesionāls, ja, to mēs diez vai apspriedīsim. Ja. Bet viņa dzīvo Brisele pārsvarā, bērni dzīvo Brisele, vīrs dzīvo Brisele. Ja. Ar Latviju viņai ir saikni tikai varbūt nu, pases ziņā. Ja. Tāpēc es domāju, ka šāda veida prezidents nu, nav īpaši atbilstošs. Tomēr ir vajadzīgs cilvēks, kurš šeit dzīvo, kurš izprot visas problēmas un kurš ir kopā ar tautu. Tas ir tas svarīgākais moments priekš mums. Jūs teicāt, neatbalstīsiet nevienu vai tikai pašā pirmajā balsojuma kārtā vai visas dienas garumā, visās arī nu, turpmākajās balsošanas kārtās? Es gribu apstiprināt, ka uz dotu momentu mūsu frakcija nav nekāda tirgošanas, un tāpēc mēs pateicam, ka nevienam no trim esošiem kandidātiem nav mūsu atbalsts, tad viņš šeit neparādīsies dienas otrajā pusē. Un jūs prognozu kopumā vai šodien tiks ievēlēts nākamais valsts prezidents Saeimā? Nu, spriežot pēc tās dilošanas, kas notiek uz dotu momentu parlamentā, es domāju, ka Jāriņkēviča kungs šodien būs prezidents.